Un Latvijas Nacionālais teātris sezonas sākumā no 23. augusta, tātad no rītdienas, pie skatītājiem atgriežas ar godalgoto Elmāra Seņkova iestudējumu Putveiņi, skanot Imanta Kalniņa leģendārajai kino mūzikai, aktieri dzīvo cilvēku audeklā iejaudīs savu varoņu likteņus, izspēlēs Raiņa Lugukā kanonu. Putveiņi iestudēja 2018. gadā, un tas iegūja nevienu lielu skatītāju mīlestību, bet arī spēlmaiņu nakts balvas astoņās kategorijās, to starp Grand Prix, kā arī Latvijas televīzijas un Latvijas radio gada balvu Kilograms kultūras 2018. Un izrādes mēģinājumu skatījās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Raiņa Putveiņi luga ir fenomens. Šo apzīmējumu iemantojas arī režisora Elmāra Seņkova 2018. Gadā iestudētā izrāde, kurā Imanta Kalniņa leģendāro kino mūziku reizē atklājas varoņu likteņu un ilgas. Katrai no lomām režisors atrada spilgtumu. Laiku un cilvēku mainībā Ciepas loma tagad atveidos Maija Doveika, bet Zani Elizabetes krastī. Kad skatījos tieši šo iestudējumu, tad tas, kas man visvairāk pieskārās sirdī, ir tas Zanas sarunā ar Uldi. Bet es gribu, man vaiga. Tā ir tāda ļoti traģiska frāze, bet arī ļoti skaista, kur mijās tāda mīlestība pret sevi un tāda pārņemtība ar sevi. Zelta mati, zelta zirdi, abi skaisti kopā dar. Zelta mati, tik un viņš vēl skaistāk kopā dar. Skaidrs, ka būs zemē precinieks. Jā, nu, vai kādu brīdi man neuzzib doma par to, ka man arī varētu būt precinieks. Taisnība sakot, ir tāds mirklis un tas ir tāds stāvs kritiens. Un, visticamāk, man varone tas arī ir izšķiroši brīdis, kur viņi tālāk rīkojas tieši tā, kā viņi rīkojas. Mūs vēl acs priekšā ir šīs vasaras dziesmu un deju svētki. Arī režisors Elmārs Seņkovs un scenogrāfu un vizuālās koncepcijas autori Monika Pormala pirms 5 gadiem, kad tapa Lūgas iestudējums, bija svētku uzlādēti. Uz skatuves atdzīvojas varens dziesmu svētku koris un Raiņa Lūgas simboli. Es gribētu jāpat patiešām, ka tas ir tāds tautas kā vairākuma tāds fenomens, tā ka visi zina nevis jaunākā televīzijas seriāla varoņu vārdus, bet viņi zina stāstu par Uldi un par Baibu. Meitenes mainās, ja. Jums gan palika Par dziesmākiem es par šo skaisto iespēju būšu mūžam pateicīgs režisoram, kurš mani uzaicināja. Un tas bija iespaidīgi. Šīs atmiņas un šis notikums mani virmo ļoti spēcīgi vēl joprojām. Un es domāju, ka virmos visu mūžu. Ja 2. Gadsimtu Raiņa traģēdija Putveiņi ir uz teātra skatuvēm, un mīlas stāsts par kaismīgo Uldi un Barbas absolūto godīgumu iedvesmo. Viens no pirmiem darbiem, kur es redzēju, ka skatuves daļa tik ātri pārņem skatītāju daļu. Ar to jaudu, ar to vienotību, ar to sinhronitāti, ar to vienoto spēku, Nacionālais teātris uz izrādi Putveiņi gaida no 23. augusta. Ilze Strenga, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.